Čau visiem, kas mūs šodien klausās, skatās, un esam atgriezušies Radio Naba studijā. Un šodien mums ciemos ir Artūrs Burņins, un viņš ir vairāk tehnoloģiju uzņēmumu dibinātājs. Ir gana liela pieredze dažādos tehniskos risinājumos, ir bijis arī Latvijas startup valdes loceklis, startup asociācijas valdes loceklis. Un ir pirmais, kurš atveda Rīgas pilsētās elektroskūterus, un droši vien vairāk arī par to arī parunāsim, bet startā parunāsim par varbūt iepriekšējo pieredzi. Čau, Artur! Sveiks, sveiks. Jā, varbūt tāds intro tev ir bijuši vairāk uzņēmumu, varbūt tādu elevator pitch caur uzņēmumiem. Ir tāda opcija? Protams, mēģināsim. Bet, nu jā, principā es visu savu mūžu kaut kādus projektus esmu realizējis. Gan sākot no skolas laikiem, tad universitātēm, tad vēlāk arī kaut kas nopietnāks arī topa. Bet, nu, principā, lielais, tas pirmais lielais IT projekts bija Kufer, kas bija marketplace priekš studentiem un restorāniem, kas savienoja kopā abus. Un mēs mēģinājām uzsākt tādu platformu, kas ļauj restorāniem distribuēt savus reklāmas akcijas un studentiem ērtā veidā to saņemt. Tur gan mēs uzsākam lēni, pamazam, tad kaut kādā brīdī redzam ļoti labu izaugsmi. Kaut kādā brīdī mums bija pat līdz, es pareizi neceros, bet aptuveni 400 tūkstoši klienti bija 3 valstīs, diezgan labi gāja, bet finansiāli, protams, bija grūti sarežģīt tirgus diezgan. Jā, tur mēs nostājām laikam 5 vai 6 gadus ar to projektu. Dažādas stadijas bija, dažādi tā saucamie pivoti, mēs mainījām Jā. tur idejas vairākas reizes, konceptus mainījām, meklējām to īsto veidu, kā to biznesu attīstīt tālāk. Un jā, pēc tam, diemžēl, nekas nesanāca. Un nākamais projekts jau bija Atom, kas bija, kas šobrīd, kur mēs strādājam un diezgan veiksmīgi attīstām. Un jau esam šobrīd 15 valstīs pasaulē ar savu risinājumu. Un, principā, tas arī aizņem šobrīd man 90% visā laika, kas man ir. Jā, arī brīvā laika, jā. No visam 24 stundām, kas ir, jā. Jā, tad maz atliek gulēšanai. Jā, ok, par Kufer. Kufer, te 400 tūkstoši klienti bija, lietotāji droši vien vairāk, jā. Izklausās gana daudz. Kāpēc tas viss apstājās? Vai atradās jaunas prioritātes, vai kas bija tie šķēršļi, varbūt, kas 6 gadu laikā, jā, pareizi neļāva sasniegt to savu mērķi, varbūt? Nu, viss ļoti diezgan, ja tā skaties, lielais, tā kā vilciens, viss diezgan primitīvi uzņēmums var pārstāvēt, ja viņam ir diezgan liels cash flow ienākuma līmenis, ir lielāks nekā viņa izdomība. Tas ļoti primitīvi. Jā. Daudzi pat to aizmirst, bet tas ir tā kā, kad balts lapas skaidrs. Mums visu laiku bija tā, ka mēs visu laiku investējam. Investējam gan laiku, gan izmaksājam tur mikroalgas, lai izturētu to grūtos tos periodus. Un kaut kādā brīdī mēs jau sapratām, ka hei, nu, tagad ir laiks konvertēt to skaito klientiem kaut kādā finanšu arī rezultātu. Un mēs mēģinājām to izdarīt vairākas reizes ar dažādiem produktiem. Diemžēl nekas īsti tā nenostrādājām. Mēs nevienā brīdī mums nebija mēnesis, kur mēs bijām profitable, nozīmē, ka mūsu izdevumi ir mazāki nekā Jā, izdevumi pārsniedz, ienākumi. Kaut jā. kādā brīdī bija, bet tad jau bija, kad nebija, komanda nebija algas, un tad tas, Jā. tad arī nav komandas, principā, tad jā, bet, nu, tas arī tāpēc arī tā aizgāja tā jau virzienā. Varbūt ieteikumi, ko nemēģināt šādā nozarē, ko jūs izmēģināt un saprotat, kas varbūt nestrādā, kādas bija tās variācijas. Nu, mēs bijām tipiskā tajā B2C tirgus, kas ir business to consumer, kad tu strādā ar lielu apjomu ar cilvēkiem, privātiem lietotājiem, kas varbūt kārtas viņi samaksā centus, bet uz apjomu to var kaut ko būvēt. Un ņemot vērā, ka mēs to sākam Latvijā, mums lielākā daļa auditorijas bija Latvijā, tas globāli, pat ja tev ir tur 500 000 lietotājiem, tas ir diezgan mazs, jebkurā gadījumā priekš B2C tirgus. Un uz
Latvijas reālajās mazā tirgu diezgan sarežģīti uzbūvēt veiksmīgu, pelnošu B2C uzņēmumu. Tas gan viss teiks, ka nereāli ir. Ja tu redzi tur citas stāstus, piemēram, tur Latvija ienāk iekšā citi uzņēmumi ar jau tā kā eksistējušu biznesu, piemēram, tur tas piegāda servisi. Volt, vispārēj, kas tur mēģinē. Tur arī jau pastīties, viņi jau nāk iekšā ar gatavu tehnoloģiju, viņam nav izmaksas uz tehnoloģiju, viņam ir jau nostādāti procesi, viņi zina, ka, kāda viņam unit economics ir. Un tad arī var sadalīt tas izmaksas starp entam valstīm, kur viņi ir. Jā, bet viņi tajā pašā laikā tas pats Bolts vai Volts, abi divi startē Igaunijā, nu tā kā tas... tirgus ir pat mazāks, nu visdrīzāk viņi uz lokālo tirgu sākumā spieda. Tad varbūt, jā, kāda viņiem tad bija tā priekšrocība, varbūt, lai izveidot šo te sistēmu, lai varētu ieiet, jo viņi jau būtībā sanāk analoģiski, vai ne? Nu, tā vairāk vai mazāk, ka, vai viņi varbūt vairāk strādāja pie finanšu piesaistes, vai kaut kādas tādas lietas tās bija? Nu, Bolts jau aizsākas Igaunijā, bet principā mēs zinām, ka Bolts ir vairāk taksī biznesa, nevis food delivery, viņi tikai pēdējais gads varbūt, ka viņi testē, un, ja projām, tad daļa no biznesa viņam ir zaudējumu nesoša, es tie viņi investē to ar mērķi paplašināt tirgus gan sev, gan arī vispār paplašināt tirgu, ka tādu, jo viņi investē daudz marketingā. Voltam ir cits tāds, viņi nāca no Somijas, nevis no Igaunijas, un viņi no turienes sāka kā payment solution, respektīvi viņi pirmais risinājums bija. Ja pārreiz atceros, jā, bišu lasīju viņus interijas. Bija maksimum risinājums, kas ļauj cilvēkam samaksāt par ēdināšanu kafejnīcas uz vietas. Respektīvi, tas bija, kā mēs tagad darām ar Revolut, maksājam ar telefonu Apple Pay ar Google Play. Viņi to darīja kaut kādā 2010. Pulsmīnus gadā. Un mēģināja to izdarīt tā, bet nu, tur viņi nesnāca arī unit economics, investori neticēja tam modelim, ka viņi var uz mikrotransakcijām uzsaistīt lielu stāstu, tāpēc arī viņi mainīja to modeli uz delivery, un tas viņam arī aizgāja no turienes, tad viņi sāka paplašināt. Nu jā, protams, ka ir stāsti, nu piemēram, Igauni, Bolt, jā, viņi uzsāka ar taksi biznesu un tālāk paplašinājas, bet viņam labs... teikt, laba infrastruktūra bija no sākuma. Igauniem tas startup ekosistēmā ir daudz, daudz tālāk aizgājis un daudz vieglāk arī piesaistīt investīcijas. Mūsu gadījumā, ja mums bija rounds, mums bija diezgan grūti un ilgi mēs cīnāmies par jebkuru raundu. Nu, attiecīgi par finanšu piesaist, jā, kas jā. Varbūt nesaprāt, par ko tieši ir runa, kas ir rounds, jā. Ir. Jā, tas tieši tā par tur daudz angļu vārdi. Jā. Sanāk, tiek lietot, jā. Mēs meklējām finansējumu, diezgan grūti bija, bet galā piesaistījumi, bet tas uz tā kā kopējā fona, ko piesaista līdzīgi servisi citas valstis, protams, ir daži procenti no viņa apjomā. Un, protams, mēs arī izmantojam to naudiņu ļoti, ļoti saudzīgi, mēģinājām pamazām investēt, un tādā veidā arī nepareizi strateģijai, tu skaties uz B2C tirgu, kurš bāzēts uz... liela apjoma, ka tur ļoti liels skaits klienti, un tev vajag maštabēt to visu ļoti strauji un ātri. Tas vienmēr saistīts ar super lieliem izdomiem uz marketinga. Boltum sanāca piesaistīt diezgan labas investīcijas, un viņu taksi biznes bija no sākuma vismaz, viņš bija diezgan veiksmīgs finansiāli. Es domāju, ka viņi varēja pierādīt to, ka hei, mums tādi metrikas, tādi dati, mēs varam pelnīt to visu uz kaut kādu noteiktu apjomā. Un industrija cicēja, ka viņi var to apjumu sasniegt. Mūsu gadiem visu laiku tas metrikas, tie dati, ko mēs redzējām, viņi bija diezgan tālu no vēlamā rezultāta, tā var teikt. Un tu redzi, ka tu investē klienta, nezinu, X, bet no summiņu, bet no klienta atpakaļ saņem pus no X. Jā. Tas nozīmē, ka tev divreiz jāuzlabo rezultāti. Un tu var mēģināt visu kaut ko, bet tu var arī likt vairāk naudas tur iekšā, bet tas nozīmē, ka tu savu nišu paplašināsi, bet tāpat laikā tu to naudu nodzināsi, jo atpakaļ atnāks tikai pusi no tā visu. Ok, nemocīšu tev vairāk ar nosacītu bēdu stāstiem, bet nu, varbūt drīzāk ar pieredzi stāstu, ja? bet laižam tālāk ar to interesanto un to ļoti pamanāmo. Un attiecīgi par atomu, kā jūs nonācāt pie idejas, kā jūs izdomājāt, Latvijā vajadzētu atvest
elektroskūterus un, un kāpēc bija tā sajūta, kad šitais noteikti aizies un kāds viss sākās? Nu, ņemot vērā visu mūsu iepriekšējos mēģinājumus un stāstu, mēs sapratām, ka mēs gribam strādāt tirgu, kurš strauji aug. Restīvi, aug 30-40% gadā, vēlams vēl vairāk. Ko tas dod? Tas dod, ka strauji augušu tirgu vienmēr ir parādās jaunas iespējas. Un pat, ja tirgu ir konkurenti, tev vienmēr būs kaut kāda tava niša, kur tu vari operēt. Un, ja tirgus pietiekami liels, tad tu arī diezgan veiksmīgi tev visu operēt. Ja salazināt tur delivery tirgus ar micromobility, jā, delivery tirgus ir tirgus, kas sāk tur aug, bet viņš ir diezgan piesaistināts ar spēlētājiem visas valstīs pasaulē, kas arī apgrūtina investīciju piesaistīšanas procesu. Ja skaties micromobility, tajā brīdī, kad mēs tur gājām iekšā, tas bija 2018. Gads decembris, kad mēs uzsākam domāt, par to visu vēl nebija nekas gads, mēs vienkārši pierastējām uzņēmumu, sākam domāt, ka okay, kāds bija, kad būs mūsu vispār koncepts. Toreiz tas aizsākās vēl tajā brīdī ASV, viņam tur bija pirmie projekti, Lime Bird, divi milzi no Amerikas, kas laiks toreiz viņam bija gads, varbūt viņš vairāk. Un bija skaidrs, ja okay, tas kaut kādā brīdī tas aizies līdz Eiropai. Un tagad tālāk bija jautājums, kā mēs varam to visu izmantot tā, lai uzbūt lielu stāstu. Jā, bet kā jūs to pamanījāt? Kā jūs to pamanījāt? Kā jūs izpētījāt, uzgājāt tieši to, kad Amerikā lieto? Kā jūs meklējāt? Vai tas ceļojot pašiem? Kur meklējāt tādu trendu no sērijas? Trends atnesa kaut kā pats pa sevi. Vienreiz izlasīju kaut ko, otrreiz izlasīju, sāku pētīt vairāk. Man uz tajā brīdī jau iepriekšējā vasarā jau bija savs elektros kreditnis. Es jau zināju to, ka tas ir ļoti inčīgi. Protams, toreiz nebija tik advancēts. Man bija pavisam tāds ļoti primitīvs no Ķīnas pasūtīts skaitnis, kas, man liekas, ka viņš nodzīvoja mēnesi divas varbūt, pēc tam remontoja viņas 3-4 reizes, pēc tam izmet vārā. Tā kā ļoti nekvalitīvs, bet jo toreiz nebija pieejami tie visi Nineboti, kas tagad ir populāri un Segway un Okai un visi citi brendi. Sapratu, ka tas ir ļoti ērti, ļoti forši. Pastījos, ka okay, tas nav tikai mana galvā, tas notiek jau kaut kur citur. Tirgus jauns, restīvi nekas tād līdzīgs vēl nebija, kaut kāda formāta bija, bikeshare vilnis kaut kādu tur 5-6 gadus pakaļ, bet tas tomēr citādāka veida transporta līdzīgas, vairāk turistiem domāts un ne visiem patīk mītis ar velosipēdu, cilvēkiem patīk, ka tu var nospīt spodziņu viss, kā notiek jā. Automātiski. Jā. Nu jā, tad arī ideja vienkārši vairāki signāli no vairākiem resursiem, ko es lasu, tā kā deva iepriek, tā kā tādu sajūtu, ka nu, kaut kas jādara tajā visā. Un tad sākam sadēt domāt, pirmā doma bija, ka okay, nu, mums vajag patest vispār, vai Latvijā tas vajadzīgs ir. Jo, ja mēs varēsim Latviju uztaisīt tā, kā cilvēkiem interesē, tad mums būs motivācija tālāk un attīstīties ārpus Latvijas. Un kā jūs testējāt? Nu, mēs palaidām sākumu landing page, restīju mājaslapu, primitīvu, kā mēs darām to un to. Ielikam nedaudz naudas, pastījās, cik cilvēki apmeklē un atstāja e-pastiņu. Kā nebija tas bija. Tā cik kaut kāds Facebook reklāmas, kaut kas tāds droši vien, jā? Jā, mūsu gadījums tādā Instagram vislabāk, mēs uztaisījām bildītes un pastījās, cik tur ir izmaksas uz vienu tā kā e-pastiņu. Rezultāti bija diezgan labi. Tātad sakrājāt jau e-pastu potenciālo klientu listi, jā? Jā, nu, tas nebija, mēs galu galā to e-pastu arī neizmantojam vienu reizi, bet mums svarīgi bija saprast, vai ielikot naudu marketingā mēs varam dabūt nu, potenciāli liepildēts, bet mums nebija ko liepildēt toreiz, tāpēc vismaz e-pastu formiņu dabūsim no klienta. Tas mums ļāva saprast to potenciālu, mēs diezgan ātri savācam ap 100 ar mikro budžetu, un tad jau piesakamies. Kas ir mikro budžets tavā skatījumā? Īsti neatceros, bet bija tā nauda, kas nebija žēl, ko tu nejūti. Respektīvi, manuprāt, tur bija 10 eiro, kas divi laikā mēs izcerējām un dabūjām tik daudz e-pastu, ka bija skaidrs, ka turpināt nav iegas, jau skaidrs, ka tur ir kaut kas. Ir pieprasījums. Jā, un tad jāiet nākamais solis, jāmaģina dabūt finansējumu, un tad arī mēs piesakāmies pirmo konkursu. Jā, ok, jā, tieši pirmais konkurss arī ir tas, par ko es gribēju runāt. Tad šajā pašā konkurss bija atspēriens, vai ne?
Un atspērienā bijāt jūs un bija vēl viena tāda. Būtībā tas pats produkts, tie paši skrējriteņi, viņiem aizgāja jums aizgāja, viņiem neaizgāja, viņi nedabūja grantu. Kas varbūt bija tas, kas jums palīdzēja tieši šajā atspērienā varbūt vairāk izsisties un dabūt to balsotāju, tajā gadā bija jābalso, laikam pīdējām to uzmanību. Manuprāt, gadu pēc mums vēl viens skrūda projekts bija arī atspērienā, manuprāt, Kongs, ja atceros pareizi. Viņi arī dabūši finansējumu. Bet nezinu, kas notiek ar tiem to uzņēmumu kompāniju, kas bija kopā ar mums, cerams, ka viņi kaut ko dara un strādā, bet, nu, grūti patīk, viņiem bija nedaudz, cik atceros, cits koncepts. Ja pareizi atceros, varbūt viņi var pēc tam pakomentēt, ka bija, kas notika. Viņiem domāja strādāt vairāk ar viesnīcam un izvidot skrētinus uz viesnīcas teritorijas. Un tādā ziņā piesaistīt vairāk turistu tam visam. Tāds piesardzīgāks modelis, ja, droši vien? Jā, bet viņš ir, es teiktu, divatspējīgs. Mēs tagad mēs redzam, mums jau klienti ir, kuri tādā veidā operē citur pasaulēm. Tas nozīmē, ka tas modelis jau toreiz bija divatspējīgs. Mūsu piedāvājums bija tāds, ka mēs taisīsim tipisko free flow sharingu, nozīmē, ka jebkur atstāja zonā, jebkur paņem zonā, kas ir bija tipiskais, kas notika toreiz ASV plus jau paradies analogi Eiropā, man liekas, ka pirmais bija Zviedrijā, ja pareizi atceros. Un jā, tas mums palīdzēja noteikti plus, domā, ka komandas pieredze, ņemot vērā, ka mums ir diezgan liela pieredze strādāt ar IT projektiem iepriekšē, tur, kad 6-7 gadi jau sakrājušies. Cilvēki vienkārši pasties uz CV un saprata, ka laikam, nu jā, līdzīgi, tad visnīsimā, ka tā komanda varēs realizēt kaut ko interesantā. Bet tie, kas balsoja, tie jau vairāk diezvai skatījās CV, bet man liekas, ka vairāk jūsu gadījumā nospēlēja sava veida tā publicitāte, kādā veidā jūs pasniedzāt tiem cilvēkiem, kas uz CV neskatās. Varbūt var pastāstīt mazliet par to kampaņu, varbūt, kā jūs norikot. Tur ir viss konkurss sastāv no divām. Tā kā daļām žurija vērtējums, kas bija tur, kur mēs mēģinājām parādīt to, ka mums ir pieredze zināšanas tā visā un plus vēl progress. Mēs rādījām, ka hei, mums ir e-pastu kontakti, jau kaut ko mēs izdarījām. Uz to brīdi varbūt mums pat bija tur dizains, vismaz skits ar to, kas tas iztīsies viss. Tā ir viena daļa. Otra daļa bija vajadzēja savākt video skatījumus un balsojumus, kas bija ļoti neērta formāta uztaisīts. Tur vajadz reģistrēties, atstāt datus, kaut kāds tikai tad varēja balsot, un tur kā tas 24 stundas dienāktī to varēja darīt. Man palīdzēja kontaktu loks, pirmkārt, es sazinājos ar visiem, tas daudziem vajadz atvainoties par to, ka es tur pamoju, un rakstīju visiem pēc kārtas, ko es pazīstu, vai runāju, kad es 5 gadus atpakaļ saku, hei, nu mēs tur taisam projektu, mēs tikko sākam, vai grūti, vai atbalstu, varēs nobalstot tur, nu daži saka tur, jā. Bet, nu, tiem, kas nobalso, viņiem tagad ir gandarījums, rekur ātoms stāv ielās, vairākās pasaules valstīs ir produkts, tas ir pateicoties jums, vai ne? Nu, tur varētu būt tā izdomāt. Daļī, tā es teiktu, ka aspirins bija viens no tādiem punktiem. Ja mēs neuzvarētu, diez vai mēs varētu iet tālāk, jo mums nebija tikai skaidrs, vai mēs gribam joprojām darboties uzņemdarbībā un IT sfērā, jo iepriekšēja pieredze rāda, ka tas ir diezgan skarbi un grūti. Tad dopingu vajadzēja, ja? Jā, mums vajadzēja pašam pieredzēt, ka hei, nu, mēs neesam vienīgi, kuri domā, ka tas ir izdarāms. Jā, un atspējams un devēl ne tikai tur, protams, tur sumja, ko mēs saņemam, bija forši. Nav, galvēl tā nav liela, bet tad deva mums tādu iekšu atbalstu un saprašanu par to, ka ok, mēs neesam vienīgi, kur tic tā visam. Un tas deva mums arī motivāciju iet tālāk un piesaistīt nākamo investoru, kas jau ļāva reāli palaist to projektu vismaz testa režīmā. Iet atpakaļ pie tas reklamas kampaņas, nu jā, bija, protams, mēs runājam daudz kolēģiem, draugiem, padziņiem, visu prasījām, lai viņi šero un laiko, tas ir, kā tur diena notika, viss tas nedēļa vai divas, cik tur bija tas balsošanas process. Plus mēs taisījām arī ar man tu padziņu no futbola laikiem, Žanī Pavlovski taisījām arī video, kas ir populārs, nu, tu var teikt, influenceris, repis pilītājs. Viņš mums palīdzēja ar video rulīti, un man liekas, ka viņa tēls un atpazīstamība arī ietekmē to konkursa rezultātu. Cilvēki redzēja, ka, hei, šos čārļus atbalsta reāli ļoti ietekmīgs cilvēks sabiedrībā.
nu, tad, tad nozīmē, ka viņi kaut ko dara interesanti, un tad tas arī mums palīdzēja tā konkursa uzvarēt noteikti. Jā, un tagad iestarpināsim, mums Marta jautā, cik liela šobrīd ir tava komanda? Šobrīd mēs esam 8 cilvēki. Seši Rīgā, divi mums ir ārpus Rīgas, ārpus Latvijas pats. Jā, diezgan, nu, es domāju, labi, bet noteikti mērķis ir jau lielāks, vai ne? Nu, kā reicināt, mums ir komanda, kas norabojas ar software daļu, nu, tīri tikai ar izstrādi, ar pārdošanu, ar klientu atbalstu. Tā ir tā 8 cilvēku komanda, kas ir, principā, maziņa komanda, bet mums patīk mazas komandas, viņas daudz dinamiskākas ir. Un tālāk ir atsevišķi uzņēmums, kas norabojas ar day-to-day darbībām, ikdienās darbībām, kas nozīmē to, ka viņi tur labus kreditinus, tur operē, viņam izvieto, un tas, principā, mēs to ikdienās biznesu mēs nodalījam pavisam, un mūsu Atom Mobility, ka brenda uzdevums ir, principā, būvēt tikai software pusi, izstrāde taisīt, un tas tā otra daļa ir vairāk tā tīri testēt, skatīties, kā cilvēki rēģi uz jaunu fičam un uz jaunu tehnoloģijām. Jā, paldies jā Martai par jautājumu un paldies par atbildi. Un kādi varbūt bija tie lielākie šķēršļi jūsu tā kā ienākšanai Rīgā un kāda varbūt bija tā attieksme pret skūteriem? Tā varētu būt tāda neparasta lieta. Es zinu, ka ASV kādreiz bija problēmas, ka tur viņi tur ir grāvjos, tur City bija stāstīja, kad viņi esot atraduši savus skūterus pie cilvēkiem uz balkoniem. Kāds bija jums tas stāsts? Es zinu arī, ka jums bija tā kā sākumā jāpiesprādzē tie skūteri, vai tas varbūt bija tas, kas varbūt jūs mazliet nobremzēja? Labs jautājums, un ņemot vērā to, ka mēs bijām pirmie, nu, toreiz, maksim, pirmie Baltie palaidām to visu testa režīmā, un mums vispār nebija skaidrs, kas notiks. Jo skaidrs, ka kaut kāda nauda mums ir, mēs viņu izturējam visu skaitiniem, un mums vajag dabūt rezultātu. Tad, take it all. ja nesanāktu rezultātu, tad beigtos tas viss tās diezgan ātri. Ja? Mēs negribam, lai otrajā dienā atvert sistēmu, pasīties, ok, mēs pazudējam pusi no flīta. Ja mums flīts arī nav liels, ja būtu vairāk tūkstoši, tad varbūt teikt, ok, tad 10% pazudējam, nu nekas. Nu. Tāpēc, ja mēs sākam ļoti piesardīgi, mēs vispār ļoti piesardīgi sākam. Mums bija pat ID verification iekšā lietotnē, nozīmē, ka cilvēkam bija jāaplodo kaut kāds dokuments, tas aizgāja uz mūsu ārpakalpojumu sniedzēju, kurš manuāli verificēja cilvēkus pārbaudīja pa datubāzēm. Tāda veidā mēs minimizējam tos, kuri varbūt nav tik nu, kaut kādas sarakstos atrodas, un kuriem ir zem 80 gadiem. To mēs darījām, man liekas, ka pirmos 2-3 mēnešus. Pēc tam mēs sapratām, ka tas īsti nepalīdz, jo lielāka kaita ir tie, kuri nevis reģistrējas, bet tie, kuri nereģistrējas. Nu, vienkārši redz, ka skrietni stāv, tad iemet viņu kanālā vai salauz kaut kādā veidā. Un pret tiem, protams, ir tici rīki, kas ļauj to visu sekot līdzi. Mums bija slēdzenes sākumā, jā. Sākumā bija gudras slēdzenes, pēc tam bija parastas slēdzenes, pēc tam mēs vienkārši viņus izņemam ārā. Tas bija tie posmi, kad mēs testējām. Joprojām dažiem klientiem, kuri mums ir, dažiem klientiem ir arī slēdzenes. Tagad gan vairāk izmanto gudras slēdzenes, kas jau ir daudz foršākas. Nu, tie daži klienti ir tie, kas nav Latvijā droši vien, ja? Nu, tā kā, kas izmanto jūsu pakalpojumu. Jā, par to mēs vēl neesam runājuši, kad šis te produkts ir... jūs izstrādājat platformu, ko jūs piedāvājat vienkārši izmantot citās valstīs, vienkārši jau ar gatavu sistēmu, gribu Maķedonijā, vienalga, kur palaist skūterus, tad hei, jums ir Rīgas, jūs viņu vienkārši izmantojat pareizi, ja? Nu, īsāk sākot, jā, bet nu, tur, protams, ir detaļas, mēs tā kā nomainījām mūsu tā kā super fokusu uz skūteriem un paplašanā viņu līdz jebkuram brautumrīkam. Tagad mums ir klients Grūzija, kas tagad plāno palaist car sharingu, tipisku, kur es tikai mums ir Rīgā, mums ir tagad trīs Carguru, CDB un Fixi. Līdzīgi konceptu plāno palaist Grūzija, Tbilisi, mēs viņu atbalstam tehnoloģiju. Tāpat mums ir e-bike, mums ir vienkārši velosipēdi, mums ir Afrika klients, kurš laidīs parastus regulāru baikus priekš konkrētas universitātes.
Un tālāk, protams, daudz ir skūteri, dažādas brendi, dažādas firmas, dažādas formas un tā tālāk. Un ir pat smagmašīnas arī piesaktas, kas ir nedaudz cits stāsts. Tas, ir tas var... pat nav kravas busiņš, bet kā smagā mašīna? Jā, tas ir tipiski B2B stāsts, respektīvi viņu klients ir biznes, nevis parastais lietotājs. Jā, tas ir nopietni. No mūsu puses, mūsu principā pieslēgt pie sistēmas vai nu skrētni, vai nu kādu citu mašīnu, tas līdzīgs process ir, un software atbalsta arī visus scenārijus. Nu, un atgriežoties pie Latvijas, tad jūs jau kādu pusgadu vai cik ilgu laiku jums izdevās padarboties vieniem pašiem par Rīgu, jā, tad priecāties droši par panākumiem. Es domāju, ka jau uzreiz diezgan ātri jau arī izjūtu šos te panākumus, un tas tā peļņa pārsniedza izmaksas droši vien, jā, un kā jūs izjūtātu to, kad Rīgā ienāk vēl skoteris, neatceros šo secību, vai tas bija CityB vai Bolt, bet jā, kāda bija sajūta, vai jūs izjūtāt starpību? Nu, sākumā bija tā, ka pieprasījums bija milzīgs, ņemot vērā, ka mums flīts, nu, apjoms atskaitiem bija diezgan maziņš, nu, bet, ļoti maziņš. Kas ir maziņš? Man liekas, ka mums bija 50 sākumā, vai pat 30, pēc tam bija 50. Jā, katram par tiem cipariem uzskatīja ir dažādi, kādam varbūt 10 ir daudz, bet kādam 10 tūkstoši ir maz. 50 ir maz, nu, objektīvi teikt, tas ir diezgan maz skaitlis, tīri testam mēs palaidām, mēs joprojām turam plus minus to apjomu. Arī neplanojam paplašināties, kā minējām, mums bišķi fokus novirzīs softveru pusi. Pieprasums bija super liels, īpaši pirmajā vasarā. Jā, iegāja iekšā konkurenti, man liekas, pirmais bija vietējais spēlētājs, kas bija baigi forši. Fiksi bija pirmie, kas nu, pēc mums palaidās, un baigi maliči viņi tagad paplašināja arī savu flotu ar busiņiem, ar mašīnām. Un man liekas, viņi dara pareizi lietu, viņi fokusējas uz B2C segmentu, paplašanā pakalpojumu, viņam ir visticamāk labi finanšu radītāji, un tas ļoti labi stāst. Mēs sākumā neko neizjūtām, un principā mēs visi bija, radītāji bija ļoti labi līdz kādam septembrim, oktobrim, kad, protams, iestājas ziema, radītāji nokrituši, braucēju skaits samazinājas, tad bija jādomā, ko darīt. Mēs pasēdējām kādu laiku, pēc tam iesaldējām visu līdz šī gada martam, manuprāt, vai aprīlim. Un tad pa to laiku ziemā mēs ļoti citīgi strādājam pie platformas, un tad mēs sapratām, ka nu, mums nav laika darīt divas lietas, jo tur, principā, fokus pavisam cits ir. Tad, ja mēs strādājam B2C segmentā, tad mums jāplašina fleet, jāmeklē viena tīpa investori, jāmeklē labs klientu atbalsts, ja mēs taisam platformu, tas ir programmēšana, tas ir dizains, tas ir testēšana, tas ir B2B pārdošana, pavisam cits stāsts. Un tad ziemā mums bija jāizvēlas, kuru ceru mēs ejam tālāk, un rezultāti rāda, ka mums labāk veicās un vairāk patīk arī B2B stāsts, un mēs turpinājām to darīt, un tāpēc arī šogad mēs izejam ar to pašu flītu, kas mums bija pagājušajā gadā, nedaudz tur pielikam klāt, bet stipri neinvestējam tā kā flīta atjaunošanā. Jā, un cik varbūt garš ir šī skūtera mūš, cik viņš spēja izturēt, vai tā ir sezona, vai varbūt divas tur remontiem? Tāds ļoti sarežģīts jautājums. Ļoti atkarīgs no modeļiem, pirmkārtam. Ja mēs runājam par modeļiem, kuri ir divu gadu veci, tie, kuri mums ir, un kuri ir lielāka daļa no Eiropas pilotājiem. Nu, viņi tur, jā, labi apkalpot divas sezonas, divar pus varbūt, ja tu regulāri viņus remontē, maini detaļas. Ja neko nedarīt, tad trīs mēneši. Ja iet tālāk un skaidrs, kas tagad tirgu pieejams, un tagad visi klienti, kur mums, ja tirgu, kur mēs palīdzam ar tehnoloģiju, mēs esam laimīgs par viņiem, jo viņiem nav jādomā par tik daudz par remontiem. Jo tagad izvēlē ar skreitiniem un evolu spēdiem ir tik milzīgā, ka tur var izjūtas to skreitini, kur cilvēki režotāji garantē, ka viņš kalpos tur 3 gadus, 4 gadus, 5 gadus. Protams, tur jāstās, cik tas cik realistiski tas būs, bet nu, marketinga ziņā saka, ka 5 gadi skreitinis izturēs.
Bet arī kāda ir tā noslodze, vai ne, arī šis ražotājs norāda, ka 3 gadus izturēs, ja viņi brauc tur 24-7, tad iespējams, ka viņš neizturēs tādu slodzi, vai uz to viņi arī rēķinās, un, teiksim, varbūt, cik daudz viņas izmanto, jo šobrīd Rīgā, varbūt, tev ir zināmi kāda skaita, cik kopā ir orientējoši tie skūteri, jo kurēji tur ir? jā. Nu jā, bet to izturību, protams, tur skaidrs ir atkarīgs no laika apstākļiem, cik regulāri izmanto. Nu, mūsu klientu lokā visvairāk no skrējotniem tiek izmantotie okai, kas tagad diezgan strauji iekaro tirgu. Viņi vidēji, es teiktu, 2 sezonas iztura diezgan mierīgi. Tagad jaunie modeļi ir, kas ir no Igauniem, arī Igaunija uzņēmums, kā moduli, kuriem ražotnē arī ir Igaunija, kas ļoti interesanti ir. Man liekas, ka viņi vienīgie no ražotājiem, kuri atrodas nevis Tīna, bet Igaunija. Eiropā. Viņi ražo skrējotni, kuru viņi apgalvo, ka viņš kalpos 5 gadus. Un tagad ok, jā, bet par to noslodzi, cik ilgi dienā viņš brauc, cik ilgi dienā viņš stāv? Ļoti atgrīgs no spēlētāja, no tirgus, no sezonas. Es teiktu, ka vidējā paņemt sliktāko ir 2 braucini dienā, nu labākais, ko mēs redzam, bija 8 braucini dienā. Tas ir starp mūsu klientiem. Tirgus rādītāji vidēji ir 2, 3, 4 braucini dienā. Nu, tu reizinī, ka vidējais braucins ir līdz 20 minūtēm. Jā, ok, mums nav daudz laika vairāk, un man tev ir vēl tāds viens noslēguma jautājums, ko es parasti uzjautāju gandrīz visiem viesiem. Kādi ir varbūt tavi 3 ieteikumi jauniem uzņēmējiem? Ko viņam vajadzētu darīt? Nu, jūs gadījumā, man liekas, jūs gandrīz padavāties, ja nebūtu atspēriens, vai ne? Varbūt bieži vien iesaka, nu tā kā, turpināt darīt un darīt to savu lietu, kāds ir tavi varbūt. Jā, tas tricky question. Katram laikam uzņēmējam ir savi 3, 5, 10 vai 11 tie punkti. Nu, es teicu, ka, nu, protams, nekad ar pirmo nesanāk. Nu, varbūt kādam paveic. Pārsvari vienkārši jācīnās, jātaisam. Man šīs projekts laikam ir 6, 7 jau. Pa visu mūžu, protams, ir mazie projekti, lieli projekti, kur tu pavadi dažus mēnešus, kur tu pavadi dažus gadus, jā. Bet kopumā laikam kāds 5, 7 mēģinājums jau. Tas nozīmē to, ka vienkārši konstanti mācījās, mēģini un taisi. Protams, ja tas tev interesē. Otrais dari to, kas tu patīk. Ja tev niša neinteresē, man bija projekti, kur man vienkārši niša neinteresē. Tad kaut kādā brīdī, ja tam neiet, tu padodies. Un tas nozīmē, ka no sākuma jāizvēlas tas, kas tev ir līdzīgs hobijam. Tas ļoti svarīgi, jo tu, kā uzņēmējs, tu katru dienu par to domā, tu vai gulē, tu domā par jaunām idejām, par jauniem klientiem, par to, ko tu darīsi, tu sēdzini, ir pastaigāt, tu arī tā kā zemapziņā, bet kaut ko tu risini. Un ja tu domā par lietām, kas tu nepatīk, tad tas ir grūti vai. Ja domā par lietām, kas tu patīk, tad tas jau tā kā hobijs tavs. Tā ir otra lieta. Un trešā lieta ir tirgus. Vienmēr pārbaudi, kur iet tirgus. Vai tirgus raugoš, labi, tad iekšā, skaties, cik viņš būs liels pēc 5-10 gadiem. Protams, tur ir dažādi radītāji, bet var vismaz saprast plus, mīnus, vai tas ir plus tur 10% gadā, 20-30% un tā tālāk. Ja tirgus ļoti, ļoti nišas, tad divreiz jāparbauda, vai tev pietiks kapacitātes, lai pelnītu pietikoši. Jā. Super, man liekas, ļoti interesanta pieredze. Vēl vien tādu mazu noslēgumu, tādu mazo jautājumiņu. Teic 6-7 uzņēmumi, cik garā periodā tas bija? Es, ka teicu, tas bija no, man liekas, pirmais uzņēmums bija trešajā vai otrajā klasē. Nu, nevis uzņēmums oficiāls, bet projektiņš, ko es taisu, un tā kā e-komercijas projekts. Un tad tas savāca pa visu mūžu palēmumu. Jā, ok. Paldies tev un paldies tiem, kas klausījās, un tad tiekamies nākamajā epizodē. Čau, čau. Čau.